Labdien! Es esmu Marta Gulbe, un šobrīd mēs atrodamies jauno mēdīju mākslas un dizaina Minecraft serveru spawnā, kur tagad atrodas baznīca Ievas godā. Šodien mēs uzzināsim vairāk par šo serveri un tās spēlētājiem. Kas jūs esat? Mani sauc Ieva. Mani sauc Samanta. Mani sauc Madars Māča. Kas ir jūsu mīļākā celtne vai māja šajā serverī? Es teikšu godīgi, manas mājas, saurupmājas bija ļoti briesmīgas, tie bija vienkārši bloki. Bet es domāju, ka tiešām man vismīļākā ir šitā aitiņa ar varavīksni aizmugurē. Es nezinu, kāpēc. Tas mums pārvērtās par tādu joku. Un, es domāju, ka tas ir mans vismīļākais visā spēlē. Noteikti Videra Skaltona ferma, kā arī tā būva, ko var redzēt aizmugurē. No visiem es teiktu, ka Emīla Cyberpunk māja, bet ja godīgi, tad es pateiktu mana kafejnīca, mana kaķu kafejnīca. Kādi ir jūsu nākotnes plāni? Es vēlos pabeigt savu mega pili, un tad es vēlos teikt pēc iespējas tālāk prom no šejienes un uztaisīt sev getaway farmas mājiņu, kuras varētu farmot. Nākotnes projekts noteikti man būs uztaisīt Guardian fermu, kas jau ir tā kā būvēšanas stadijā. Respektīvi, esmu jau nositis šos lielos Guardian bossus, un arī esmu iesācis tīrīt okeānu no ūdens. Tagad, tuvojoties raidījuma beigām, mēs apskatīsim vietas, kas netika minētas intervijās, bet tās ir vērts pieminēt. Pirmā vieta ir Oļesijas briežu statuja. Kaut gan pati Oļesija spēlēja tikai 3 dienas, briedis ir stāvējis stalts virs meža. Nākamā vieta ir Agatas klubs, kur tu vari atrast visus visforšākos cilvēkus. Un pēdējā ir Martas Jājapsonas stals. Un ar to mūsu raidījums ir beidzies. Paldies par uzmanību!